Pa Jelgava šoseju brauksim. Nu redzi, vienīgi tas ir tas atvecenis. Ko? Jelgava? Ko? Tas, kur mēs braucam no Lamijas Liepājā. Tas man ir kas Liepājā. Jā. Liepājā savu kā. Tā, tagad mēs esam Jelgavā, tie, kas varbūt, kā sacīt, ir nezinu tādu pilsētu. Jo redziet, mēs jau šodien bijām bijām baznīcā, kas atrodas Jelgavas diecēzē, ja? Tā, ka tagad Kalnciems, jā, piedarīt tāda pilvērse, jā, Kristus Karaļa baznīca, un redziet, tiešām mēs laikam visi pašu pirmo reizi, un nemaz nezināt, ka te jauna baznīca, kurai palika cik 15 gadu, jā. Tagad iedosim Evai, lai viņa arī pavada mums pirmās daļas rožu kronī, tikai pateicību par šo dienu, pirmo daļu. Dieva tēva un dēla un svētā gara vārta āmā. Kopā ar tevi, Dievamā, viņi mēs gribam pateikties Dievam tēvam, mūsu radītājam, Dievam dēlam, mūsu pestītājam, Dievam svētam karam, mūsu svētbrītēm. Mēs pateicamies Tev, Dieva Māte Marija, mūsu sargeņģeļiem, erciņģeļiem, Miķelim, Gabrielam, Rafaelam, svētiem mūsu vārda patroniem un patroniem un visiem Dieva svētiem un svētajam par visam saņemtajam dāvanam un žēlastībam. Un lūdzam jūsu svētību sev, savai ģimenei, savai dzimtai, savai tautai, Latvijas zemei, valstī un visai cilvēcei. Kungs Dievs svētī mūsu domas, vārdus un darbus, lai visu, ko mēs dzīvē turpmāk darīsim, domāsim, runāsim vai cietīsim, lai tas saskan Dievs ar Tavu svēto gribu, kalpo Tavam lielākam godam, cilvēku labumam un dvēseles pestīšanai. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts, lai to Tavs vārds. Lai atnāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī ir zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien un piedod mums mūsu parādus, tā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā,
bet attestī mūs no ļauna. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā. Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā. Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā. Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam Garam, kā tas no iesākuma ir bijis, tagad un vienmēr un mūžīgi mūžam. Amen. Marija bez pirmdzimtā grēka ieņemtā, kas steidzamies pie tevis, mans Jēzu, piedod mums mūsu vainas, pasargā mūs no elles uguns un aizved visas dvēseles uz debesīm, ir sevišķi tās, kurām visvairāk ir vajadzīga tava žālsirdība. Pirmais noslēdums.